Re, viss ēters ir te! Tas ir žēlsirdīgās māsas priekšauta krusts no Latvijas neatkarības kara laikiem, un viņš simbolizē šo te galveno domu, ka izstāde ir par cerību. Cerību, ko nes šis te kara mediķis kara apstākļos. Šie vārdi par cerību ir caurvīja motīvs izstādē Latvijas kara muzejā – kara anatomija, cilvēka dzīvības vērtība. Šī stāsta centrā ir mediķi, viņu profesionalitāte un pieejamais aprīkojums. Ieroči attīstās katru dienu, un ar katru dienu viņi kļūst arvien graujošāki, iznīcinošāki, spēcīgāki. Tajā laikā cilvēka ķermenis gadsimtiem ilgi paliek nemainīgi trausls, un šīs te disbalanss arvien kāpinās un kāpinās, un medicīna ir tas vienīgais starpposms, kas var šo disbalansu kaut kā izlīdzināt. Izstāde aptver laiku no Pirmā pasaules kara līdz mūsdienām. Tā sadalīta trijās daļās. Pirmā stāsta par ievainojumiem, lodēm, šķembām un citiem to iemesliem karā. Turpat arī kara ķirurģija, instrumenti un pirmā palīdzība. Otrā daļa atvēlēta infekciju slimībām un cīņai pret tām, piemēram, šie kāda latviešu leģionāra pieraksti. Mūsu krājumā ir viņa klade, kur viņš ar roku ir pierakstījis ļoti lakoniski kara apstākļiem atbilstošā valodā, izplatītākā šīs slimības simptomus, kā cīnīties un tā tālāk. Un tas ir difterīts un sifilis un tīfs un visi šie te šodien par laimi jau mazliet piemirstie nosaukumi. Pirmā pasaules kara laikā ķermeņu locekļu amputācija piedzīvoja aptuveni 67 tūkstoši vācu karavīru, 41 tūkstoši Lielbritānijas un aptuveni 350 tūkstoši Krievijas armijas karavīru. Izstādes trešā daļa stāsta par protezēšanu un sakropļoto cilvēku rehabilitāciju. Šeit arī ir šļirces ar parafīna ampulām, kuras izmantoja plastiskajā ķirurģijā. Lieta tāda, ka plastiskā ķirurģija kā nozara sāk attīstīties tieši pēc Pirmā pasaules kara, kad no frontes atgriezās tūkstošiem cilvēku ar sakropļotām sejām. Sakropļot seja, tā jau nav tikai fiziska trauma, tā arī psiholoģiska trauma. Un tas iespaidot to, kā cilvēks arī dzīvo, kā viņš komunicē ar līdzcilvēkiem un tā tālāk. Daļa no šiem eksponātiem ir deponēta no Medicīnas vēstures muzeja, bet vairums ir no paša kara muzeja krājuma. Tāpat ekspozīcijā iekļauta intervija ar mikroķirurgu Olafu Libermani, kurš 8 mēnešus sniedz palīdzību no Krievijas armijas cietušajiem, Ukrainas aizstāvjiem un civiliedzīvotājiem. Jānis Lācis, Ivors Bickis, Māris Martušs, Latvijas televīzija.